Deinstitucionalizācijas process Vidzemē tiek īstenots sadarbojoties Vidzemes plānošanas reģionam ar pašvaldībām. Un, lai gan šis ir process un pārmaiņas, kas visā valstī notiek vienlaikus, rezultāts katrā pašvaldībā lielā mērā ir atkarīgs no skaitļos un faktos neietilpināma lieluma cilvēcības. Ja centrā ir cilvēks, deinstitucionalizācijas ietvaros tiek paveiktas nozīmīgas lietas, kuru rezultātā cilvēkiem ar invaliditāti dzīvē tiek viestas taustāmas izmaiņas. Pašvaldībai un tās lēmumiem šajā procesā ir ļoti liela loma. Madonas novadā deinstitucionalizācijas pakalpojumus nodrošina pašvaldību sadarbībā ar nevalstiskajām organizācijām. Novadā ir attīstīts plašs pakalpojumu tīkls, tomēr tas darīts tā, lai teritorijas platības ziņā vienā no lielākajiem Latvijas novadiem pakalpojumi netiktu koncentrēti vienu vietu. Deinstitucionalizācijas procesa ietvaros Madonā 2022. Gada nogalē atklāts daudzfunkcionāls sociālo pakalpojumu centrs bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Pakalpojums ietver dienas aprūpes centru, sociālās rehabilitācijas pakalpojumu centru un atelpas brīža pakalpojumu. Savukārt blakus esošajā ēkā darbojas kopienas centrs Baltā ūdensroze, sniedzot dienas aprūpes centra pakalpojumus cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Ikdienā centrs piedāvā iespējas darboties radošās darbnīcās, veidojot suvenīrus un tekstilu izstrādājumus. Baltajai ūdensrozei ir arī divas filiāles – Lubānā un Jaunkalsnavā, kurās radošās un mākslas nodarbības papildinātas ar dārzniecības un kulinārijas darbnīcām. Drīzumā Madonas novada Liezēres pagastu Ozolos un Mārcienā durvis vērs arī grupu dzīvokļi. Tāpat Mārcienā tiek veidotas specializētās darbnīcas, lai nodrošinātu cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem iespēju apgūt dažādas darba prasmes. Kāda bijusi pašvaldības loma sazarotā tīkla izveidē, stāsta Madonas novada domes priekšsēdētāja vietnieks Zigfrīds Gora. Es ļoti labi atceros 2016. gadu, 2017. gadu, kad mēs par šīm lietām runājām par grupu dzīvokļiem, zinot, kādu klientu redz, no kurienes nāk, un daudziem nebija izpratne par to, vai tā ir palīdzība vai pat drauds sabiedrībai, kādam likās. Un nebija viennozīmīgi tiešām, un bija debatas, un tā ir tā mūsu sabiedrības izglītošana, mācīšanās, izpratne. Arī tīri empātiski izpratne par šo cilvēku vajadzībām. Tā ir mūsu izglītošana visas sabiedrības, un kas mums ir jāveic. Principā mēs esam dzīvojuši tajā vidē, tajā domāšanā, ko mēs saprotam ar padomu vidi, kur šādu cilvēku nebija. Un kam te pašvaldība ir domāta? Cilvēkiem. Jā. Tie viņi nodokļi, viņi maksātāji, viņi ir maksā, tas noliks tāpēc, lai viņi dzīvotu šajā vidē labāk. Un mūsu uzdevums pēc iespējas vairāk un tuvāk šo pakalpojumu iedot cilvēkam, kur viņš dzīvo. Iedomājieties, mums šie pakalpojumi ir dienas centri ar garīga rakstura traucējumiem, arī filiāls mums ir Kalsnavā, mums ir Lubānā. Tie ir attālumi, tie ir attālumi, tas nebūtu viņam jābrauc uz Madonu, bet viņam grūti pat atbraukt. Un arī mums tas maksāt vairāk, pēc viņi brauc pakaļ un šeit atrast. Plus vēl tur ir cilvēks, kas ar to prot darboties. Tie ir tie resursi, tie ir tie cilvēcības resursi, kas uz vietas ir tā labestība, tas ir darbs, tie ir reāls un arī šīs infrastruktūras izveidošana. Es gribētu tiešām pateikties visiem cilvēkiem, kas šajā projektā ir iesaistījušies, atbalstījuši. Un tie, kas strādā šiem cilvēkiem. Liels viņiem paldies. Kaimiņš pie kaimiņa iet ciemos. Jā. Kā tas ir pierasts. Jums blakus ir šis daudzfunkcionālais sociālo pakalpojumu centrs. Kā saka, iemītnieku tur gana daudz un klientu. Ceru, ka arī muzejam ir pieplūdums ar apmeklētājiem. Jā, viņi nāk vismaz reizi mēnesī, ja ne biežāk, gan uz jaunajām izstādēm, gan arī uz nodarbībām, ko vada mūsu muzeja pedagogi un mūsu darbinieki. Un arī mēs pie viņiem aizejam ciemos. Un mēs izdarījām vēl tā, ka mēs uzaicinājām dažus, kuri ir radoši darbojas uz izstādi. Un atklājot muzeju pēc vides pieejamības projekta renovācijas, veidosim izstādi. Bet kāda tad ir dzīve sākot izmantot deinstitucionalizācijas procesa ietvaros radītos pakalpojumus, to, protams, vislabāk zina pateikt cilvēki, kuri šos pakalpojumus izmanto. Un tāpēc es aprunāšos ar Daigu no Lubānas dienas aprūpes centra. Daiga, tu patiesībā esi no Varakļāniem. Jā, es esmu no Varakļāniem. Kā tu uzzināji, ka te Lubānā meža malā ir tik skaista vieta?
Es uzzināju to, man Varakļānu sociālais dienesta pateica, ka ir tāda iespēja apmeklēt, un es piekritu. Un tu atbrauci tā pirmo reizi paskatīties, vai uzreiz jau brauci un viss sāk tamborēt un adīt? Pirmo reizi es atbraucu apskatīties, kas šeit notiek un kādas iespējas ir, un uzreiz sapratu, ka jā, tas ir mans. Un kas bija tas, kas tevi te apbūra? Apbūra pati vieta, cilvēki, darbinieki, kas strādā, un arī jauni draugi. Un jaunu draugu ieguve, tas arī ir kaut kas savādāks nekā ikdienā, kad dzīvo. Nu, jums ir ļoti lustīga kompānija. Jā, tas tiesa. Jūs dejojat, jūs darināt dažādas skaistas lietas, jums ir dārs, kur jūs ņematies. Jā, mēs teātri spēlējam, mēs braucam ekskursijās, mēs pat bijām aizbraukši uz slaveno ugunsgrēka Bīriņu pili, jā, un bijām tur Lielogu dzērvenēs aizbraukši, lasījām dzērvenēs. Vai darbošanās šeit tev arī palīdz komunicēt un runāties ar varbūt tur pilnīgi svešiem cilvēkiem? Mēs jau arī ar tevi pirmo reizi šodien tiekamies. Šīs darbošanās palīdz tādām lietām? Jā, ļoti palīdz. Es pat Lubānā varu aiziet uz veikalu un kaut ko cilvēkam pateikt smieklīgu vai vēl kaut ko tādu. Nu, super! Daiga, liels paldies par tavu stāstu, un es domāju, ka tavs piemērs iedrošinās daudzus, kuri varbūt šaubās vai baidās, kā tas būtu, nākt un darboties. Te nav no kā baidīties. Nu, protams, ka nav no kā baidīties. Šeit pretīm nākoši cilvēki, interesantas nodarbes. Un velospēdi jūsu gadījumā. Jā, manā gadījumā velospēdi. Sabiedrību mēs veidojam visi kopā. Un šīs dienas sarunas atklāja, cik ļoti izšķirīga ir pašvaldības loma atbalstošas, iekļaujošas un iedzīvotāju interesēm atbilstošas vides veidošanā. Ja galvenā vērtība attīstībā ir cilvēks, tad panākumi un rezultāti neizpaliks.